Izvēlējos studijas Karolinskā, jo pirms iestāšanās doktorantūrā es jau gadu tur strādāju kā viespētniece molekulārās imūnģenētikas grupā. Tēmas man likās ļoti interesantas, darbs laboratorijā aizraujošs, un tāpēc nolēmu startēt Karolinskas institūtā doktorantūrā. Pētījums tēmas mūsu grupā bija dažādas. Galvenais uzsvars bija uz pirmā tipa diabētu un šīs slimības ģenētiskajiem faktoriem. Taču konkrēti man vairāk sanāca strādāt ar vēzi, zemes kakliņa vēzi. Strādāju arī ar dažādām pārmantotām slimībām, tā kā lokas visnotaļ plašs, bet tas vienojošais faktors visām šīm slimībām bija tas, ka visas slimības bija ar imunoloģijas, jeb imūnās sistēmas iesaisti. Gan viespētnieka darbs, gan tālāk arī darbs doktorantūrā faktiski bija 100% darbs laboratorijā. No rīta līdz vakaram, pa naktīm, sestdienās, svētdienās, tieši tāpat kā arī mūsu studentiem tas notiek. Bija ļoti skaidri spēles noteikumi. Bija skaidrs, cik ilgā laikā tev ir jāpabeidz, jo, ja tu nepabeidz noteiktajos 4 gados, tad neviens vairs tev finansējumu negarantē. Viss ir atkarīgs no tā, kāds ir tavs, cik aktīvs tu esi, cik aktīvi tu iesaisties citu grupu dzīvē, cik aktīvi tu spēji rakstīt projektus, cik aktīvi tu spēji piesaistīt sev finansējumu. Otrs, kas bija labi, bija iespēja klausīties pasaules vadošo pētnieku lekcijas, jo mēs zinām, ka Nobeļa prēmijas piešķir Zviedrijā, un līdz ar to bija iespēja noklausīties visu Nobeļa prēmiju laureātu lekcijas tur, kas bija papildus jau tam, kas tur ir, visām bibliotekām, visiem citiem pētniekiem, kas tur strādā, vēl papildus bonus, ka uz šādām universitātēm brauc lasīt lekcijas ļoti pazīstami cilvēki. Man bija iespēja noklausīties arī DNS atklājēja lekciju par to, kā tieši šis process noritēja, kādā veidā tika atklāta DNS dubultstruktūra, un fantastiski. Pieredze Zviedrijā bija mana pirmā pieredze ne gluži grupas vadīšanā, bet kā grupas vecākajam speciālistam vadot citus cilvēkus un iesaistoties arī studentu darbos un viņu vērtēšanā. Tā kā šī ir tā pieredze, kuru, teiksim, tā vadītāja pieredze, tā bija pirmā, jo mums bija samērā maza grupa, mēs bijām ļoti internacionāla grupa. Līdz ar to man kā, teiksim, studiju 2., 3. gadā, tas bija mans uzdevums strādāt ar grupas jaunajiem kolēģiem, iesaistīt viņus laboratorijas dzīvē, parādīt visu, kas mums laboratorijā ir, metodes, tēmas, parādīt, kur kas atrodas, iemācīt visus pamatprincipus darbam laboratorijā. Un tāpat arī vadīt viņu darbus, vai arī konsultēt viņus darbā. Tā kā šī pieredze bija ļoti noderīga. RSU pētniecības vide ir ļoti augstā līmenī, mums ir ļoti laba infrastruktūra, ļoti labi aprīkotas laboratorijas. Līdz ar to pētniekiem ir visas iespējas veikt pasaules līmeņa pētniecību mūsu universitātē.